Tad, kad man atsūta beigta stirnāža, vienkārši bildi, ir šausmīgi grūti pēc tās bildes, pēc sejas, vispār pēc beigta ķermeņa pateikt vecs jauns. Pēc ragiem to pateikt nevar, pēc sejas arī šausmīgi grūti pateikt. Izņemot Indulis atsūtīja ar viņu atļauju, mēs arī publicēsim šo bildi, te ir redzama. Viņa nomedītais āzis, tur ir ļoti veiksmīgi nobildēts, ka ir skaidri redzams, pēc sejas ir Kas skaidri redzams. Ragiem? Jā. Indulis, tas ir tavs? Ups. Un... Pasties, ko viņš ir trāpējis, jā. Jā. Šeit ir skaidri redzams, ka tas ir... Vec. Nav jauns. Vec. Tas nu, nav jauns. Jauns. Tas ir viennozīmīgi, tā bildē ir skaidri redzams, nav jauns, bet citreiz, tāpēc, ka te ir veiksmīga gaisma, citreiz ir tā, ka tā seja vienkārši iztās vienkrāsaina un tur neko nevar pateikt. Un tad par to, kad Indulis nomedī atsūtīja bildi, es uzreiz pateicu, pēc šīs bildes var pateikt, ka ir apmēram vecs, nu nav jauns precīzāk, virs vidējā, es tā teiktu. Tad es teicu, Indulis, paskaties zobus. Viņš paskatījās. Un viņš atveda mums šitie, šodien ja? Zobus. Šitas teica. Jā, un ko es gribu salīdzināt. Rekord, šitas jauns. Tie zobi mums ir arī retums pašlaik. Man liekas, ka trofeja vērtiešanas grāmatiņā bija tie zobi iekšā. Jā, tā grāmatiņa vēl var nopirkt. Tur ir arī zobi iekšā. Ir arī atsevišķa grāmatiņa, kas nav vairs pieejama tirdzniecībā, bet... Salīdzinot ar tiem zobiem, es varētu uzreiz pēc tā, nu, pēc tā ir, krāsai nav nozīmes. Pirmām kārtām krāsai zobiem nav nozīmes. Tāpēc, ka tas dentīns ir atkarīgs no... Dabas bāzes. Duši. Nu jā, tas, ko viņš ēda arī. Un ar ragi nav atkarīgi, ragu krāsa nav atkarīgi ģenētiski, tas ir no tā, nu, un arī berzē. Kāds viņam tur vēder problēmas vai vēl kaut kas, tas viss tur. Arī pēc zobiem, principā, skatoties, 100% pateikt nevar vienu iemeslu dēļ, tāpēc, ka varbūt vienā vietā ir smilšaināks, un viņš vairāk kaut ko grauž un ēd, un tie zobi tāpēc vairāk nodils. Pēc analīzēm, var, tur var kaut kā darīt 90%, 100% nav. Bet tagad, kad es skatos uz tiem zobiem, man pēc bildes tā arī ir, nav jauns vairāk, un pēc tā zīmējumu saliekot kopā ar šiem zobiem, mans vērtējums būtu 5-6 gadi, virs 4 5, gadi. Šitam? Šitam. Jā. Jo man šeit ir, te mēs, viens mēs nofilmēsim atsevišķi videos, noliksim atsevišķi. Re, kur ir vecais? Re, man ir rokā vecais. Man ir rokā vecais. Re, šitam ir riktīgi vecais. O, nē, tas nav nē, ritīgi vecs. Nē, nē, šis ir ritīgi vecs. Un šis ir ritīgi vecs, un tur bija vēl, rekur, tas arī, šis arī ir ritīgi vecs. Un mēs varam redzēt, tāpēc, ka tas nodilums šim ir krietni lielāks. Asās kantītes jau ir pazudušas. Jā, šitam vēl ir bišķiņa asās kantītes, tādēļ šim āzim ir noteikti virš 4 gadiem, tāpēc, ka tas baltums no pūrna ceļās uz augšu, un ja tas tumšā piere paliek tikai, nu, tā kā piere un baltums ir starp acīm, tad tas ir 4+ gadi. Mm-hmm. Vecākiem āžiem jau tas melnums uz pieres vispār pazūd, un seja iztās balta, bet tā baltā seja varbūt āžiem, kas ir 6, 7, 8, 9 gadus vecs, un tad jau jāskatās pēc ķermeņa uzbūves. Un mēs te pēc zobiem varam skaidri redzēt, ka, ja rekur pieliek klāt jauno, mēs to līdz nofilmēsim. Te ir parādi. Tas ir jauns. Šis ir jauns. Vienkārši tie zobiņi ir izbiruši ārā. Un rekur var redzēt vēl kantītes, smukas, asas kantītes. Un tie zobi ir esni, jā. Viņiem arī ir augstums, viņi vēl nav nodiluši, tur viss vēl ir ļoti labi. Un šis ir induļa. Induļa. Arī ir pietiekami. Nu, nav tā, ka nodilušas tās kantītes, bet ir asas kantītes, jā, bet taču, nu, viņi stipri jau pasēdušies. Un šitien mēs pieliekam klāt pavisam vecu jau, kas varētu būt ap 7. Ap 7, 7, 8 gadi. Abas malas praktiski jau ir nodilušas, un otra puse, man liekas, ir vēl labāk. Iekšu, teiksim, šie zobiņi īpaši. Jā, un rekur ir vēl viens vecs, šitais jau ir pavisam nodils, tīpaši šinī pusē. Naktī griež zobus. Jā, reāli griez zobus, un tā virsma ir praktiski plakana. Mm.
Nu, nav tie paši vecākie āži, bet nē, nav. Ir redzāk vēl dulāk tādu, nu, ka vispār tur tāda plakana tāda virsme jau, ja? Bet tie ir tādi riktīgi vec āzīši. Tādi. Respektīvi, skatāmies, asas maliņas, smuki augsti zobiņi. To var uzreiz redzēt, reāli ar pirkstu novelkot, nu, jā, šausmīgi asas. Šitien var riktīgi ir sagriezties. Jā, tad ir gludeklīts. Šitien ir tāds vidēji asas, un šeit jau ir gludējs. Tā kaut kā. Tā kā tad, kad jūs esat kaut ko nomedījis, tad vislabākais veids, kā noteikt vecumu, ir paskatīties zobus. Mēs atbildējam, paskatāmies, paanalizējam, paņemam grāmatiņu pēc tam smuki. Un obligāti, kad uztaisam trofeju, apakšžoklīti paņemam, un tad mēs varam mājās apsēsties, atvērt grāmatiņu un vai arī mēģinām paši saprast. Var taisīt bildes, es kā es esmu darījusi, jā, šitais ir... Salnavā 19. Mm-hmm. gadā nomedīts, šim āzim seja bija pilnīgi balta. Šim, ko es ar šito nomedīju, seja bija absolūti balta. Es pat atceros to mirkli, mēs ar vietējo mednieku gājām, ieraudzījām to āzi, un tad bija tāds wow, jo tu ieraugi to dzīvnieku, un ka viņam tajā saulē tā seja vienkārši spīd balta. Okay. Un te arī pēc zobiem var stipri redzēt, ka viņam ir virs 6 gadiem noteikti salīdzinoši ar indonu. 7, 8, 9. Nu, 7, 8, 9 tā varētu būt, jā.